Astotais Valmieras vasaras teātra festivāls, kas norit visā pilsētā, ir veltīts ģimenēm un jo īpaši bērniem un pusaudžiem. Pirmo reizi tapušas izrādes bērniem jau no 2 gadu vecuma. Vairāk jaunu darbu iestudētu sadarbībā ar Latvijas teātriem, lai tie turpinātos arī pēc festivāla. Un pēc iespējas vairāk izrāžu mēģināja noskatīties arī Andrejs Valmārs. Astotajā festivālā pirmo reizi izrāda skatītājiem, kas tikko sākuši iet bērndārzā, vai arī vēl tikai gatavojas šim svarīgajam notikumam. Tev jau ir 2 gadi, lūdzu nāc un skaties vizuāli skanīgu, figurāli figūrīgu izrādi figūras. Šiem bērniem, šai publikai, protams, internets vēl par ātru pagru, bet nu, mobilais telefons tas jau priekš viņiem ir. Jā, bērns pazūd viedierīcēs, bet ja tu paņem kādu mantu, tu redzi, viņš ir atkal bērns. Vērojot skatītājus un vecākus, var redzēt, ka arī vecāki nav zaudējuši to bērnišķību, un viņi dzīvo līdzi un piekrīt, ka 3 stūris var būt kleita. Liepājas teātris Valmieras valsts ģimnāzijas telpās rāda izrādi vairs nevienu. Uzvedums ir režisora Dmitrī Petenko un pusaudžu psihoterapeita Nila Saksa Konstantīnau sadarbības projekts. Šī ir saņemta anonīma zīmīte par vēlmi izdarīt suicīdu. Jeb pašnāvību. Varbūt tomēr šī izrāde vairāk pat ir nevis tiem pusaudžiem, bet viņu vecākiem. Tu zini, tas, man liekas, ir vienmēr ļoti labs jautājums, jo, kad es taisu izrādu pusaudžiem, es vienmēr reiķinos, ka tas, ja ir kaut kāda problēma pusaudžiem, tad ir tas 3 puses, ir pusaudzes, ir vecāki un ir skola. Tā kā es domāju, ka šī izrāda ir skolotājiem, jauniešiem un viņu vecākiem. Ah, opa! Ej, gatavs sportiņam, jā! It kā mācību stunda svaigā gaisā. Tā arī izrāde saucas – skolotājs. Viņas atgriežas, viņas atceļojušas no Latvijas Leļu teātra. Skolotājas ir 2. Viņas sevi uzskata par neaizstājamām un ļoti lielām. Tik lielām, ka arī pieaugušais skatītājs var atkal sajusties kā bērns. Vai tie skolotāji dodas uz streiku un tie ir viņu skolēni? Ja? Viņi nedodas uz streiku, viņiem nav laika. Viņiem nav laika streikot, viņiem ir jāmāc bērnu un īsā brīdī jāapsniedz ļoti daudz priekšmetu. Ir skolotāju trūkums. Paldies, paldies! Sveicināt, kameru neapgāžam. Jā. Nu, problēmas ir ļoti daudz un viena no lielākajām problēmām tieši tas skolotāju trūkums. Un bieži to skolotājs nemaz tik labprātīgi nelaiž pensijā un liek vēl pastrādāt kādu gadiņu un bieži arī jāmāc vairāk priekšmetu nevis tie. Labdien, labdien! Labdien, jāiet! Tūlīt. Kāds priekšmets būs? Nu, vairāki. Mēs pusstundā kādus 4 priekšmetus pasniegsim. Izrāde visai ģimenei visi skaitās. Jūs taču esat lasījuši norvēģu rakstnieces Kristīnas Rūšiftes grāmatu Visi skaitās. Kristīna, jūs īstenojot šī uzveduma un grāmatas nosaukuma, visi skaitās, tur saskaitījāt gan pažarnieku orķestri, gan līniju dejotājs, gan kori, vispār laikam visus, kurus varēja Valmierā dabūt rokā, ja? Nu, godīgi sakot, jā, es vadījos pēc tā, ko piedāvā Kristīna Rūšifte, un tur bija gan orķestrs, un tad mēs sākām domāt par sižetu, par dinamiku un vispār kādas kopienas, kāda kolektīva ir Valmierā, un tad man uzrunāja kameru kors Kaķi, brīvprātīgo ugundzēsēju biedrības orķestrs. Līnija dejotājs Wild Roses. Man liekas, katrs šis nosaukums. Mežonīgās rozes. Mežonīgās rozes, kas jau manifestē kaut kādu dzīves stāstu. Būtībā tas ir par Valmieras iedzīvotājiem, būtībā par dažādiem cilvēkiem. Te varētu teikt, mūsu sētas bērni, ja valmierieši varētu teikt, kā Zentei Ērglei bija tāda grāmata, manā bērnībā, Kristīna. Jā. Nu, sētas bērni arī burtiski un arī mēs paši.
Andrejs Valmārs, Ivo Ržbickis, Latvijas televīzija.